Esmu kadrā. Pagā, man liekas, ka šitā nav labāk. Čau, draugi! Tātad esmu atbraucis uz mežu nedaudz patestēt Geomaxu Zenit C-ešanu. Viņam ir atnācis jauns galvai updates. Tagad gribam mēs viņu patestēt. Tā kā iesim un skatīsimies, kā viņš strādā mums mežā. Pagaidām var atnākt apskatīties. Ir precistāte, lūk, šeit mums ir 2 cm plaknē un 3 cm augstumos. Tā kā diezgan labi, bet šī ir atklāta vieta. Iesim kaut kur dziļāk, mēģināsim mežā un pastīsimies, kā viņš mums strādā. Un ko? Ejam! Nedaudz tādā vairāk mežā iekšā, bet ir dažas spraugas, arī tāds vairāk izcirts mežs. Pašlaik viņš man rāda 2,5 un 3,5. 2,5 ir plaknē un 3,5 ir augstumos. Tagad diezgan labi, pīdopi arī ir ok. Izmantoties satelītu mums ir 30, diezgan daudz. Labi. Pamēģināsim varbūt atrast kaut kur dziļāk ielīst vēl bišķī tādos biezoknītī. Varbūt es palīdīšu šeit zem kokiem. Ko viņš mums rādīs? Ceram, šķūskai kādai neuzkapšu. Tā, nedaudz viņš man izgāja ārā no precistātes, bet diezgan labi tur. Pastīsimies satelītu novietojumu. Lūk, tā mums ir bāze. Tā. Nobrauksim apakaļ. Pamēģināsim piemērīt pāris punktus. Pastīties, vai punkti nestaigā, mērījumi nestaigā. Tā, uzmērīsim. Tā. Precistāti rāda man pagaidām 7 un 10 cm, bet es skatos, ka precistāte krītās, tā kā jā, nedaudz pagaidu, un es domāju, ka varētu arī iegūt labāk precistāti. Šeit mums tā patām ir, visu labi rāda, mums satelīti pietiekoši. Tā. Piemērīsim mērījumus. Jā, viņš man pagaidām rāda, kad es nevaru bišķi pa lielu precistāt. Pagaidīsim, varbūt viņš mums atļaus. Piemērīsim pāris punktus. Lai redzētu, vai mums koordinācijas nestaigā. Tā, varam ieiet pastīties, kāda ir atšķirība. Varam redzēt starp punktiem, kāda ir atšķirība, cik es skatos. Y-kā mums staigā pa centimetru, X-ā arī pa centimetru un augstumos pa 2 cm, tā kā diezgan labi. Pamēģināsim varbūt atrast šeit vēl lielākus džungļus, 4 cm, kas ir diezgan labi šādos apstākļos. Iesim tālāk. Pameklēsim kaut ko bišķīt grūtāku vēl. Liekas, ka varētu aiziet tur kaut kur. Nu, paiesim varbūt šeit. Dziļi te tikšu. Tā. Teiksim, reku mums ir grāvīts un visur apkārt mums ir apaudzis, diezgan cieti ir viss kaut kas. Un šeit man pašlaik rāda 2 un 3 cm. Tā kā diezgan labi, diezgan labi. Pārsteidz pašlaik. Tā. Piemērīsim arī. Jaunais update strādā noteikti ļoti labi un
Es domāju, ka šo iekārtu Geomagas Zenit 6 jūs varēsiet arī mežā sasniegt jūsu vēlamo rezultātu. Paldies par uzmanību, paldies Rūdim par filmēšanu. Atā!